Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no pirmās Pāvila vēstules Tesaloniķiešiem 5. Nodaļas, kur 16. un 17. Pantā tā apustulis raksta: Esiet vienmēr priecīgi, lūdziet Dievu bez mitēšanās. Visvarenais un mūžīgais Dievs, tavos vārdos mums atklājas tava sirds, tas, kāds tu esi, pat arī caur taviem baušļiem un likumiem, norādījumiem, kurus tu esi devis cilvēkam, mēs ne tikai saprotam, kas mums ir jādara, bet caur to mēs varam labāk iepazīt tevi, to, kā tu redzi šo pasauli, kā tu redzi cilvēku, kā tu skaties uz mūsu katru dzīvi. Un mums ir svarīgi to zināt, tāpēc, ka no tevis mēs nākam un tev mēs piederam. Un ja mēs tiešām ejam to ceļu, kuru tu mums esi paredzējis, tad mūsu dzīvē mēs jūtam šo lielo tava gara radīto plūsmu, kura mūs nes, kura mūs uztur. Arī tajos brīžos, kad fiziski mums ir ļoti grūti, mēs vienalga zinām, kam mēs piederam. Mēs pateicamies tev par šīs dienas lozungā sacīto. Divām tik ļoti svarīgām lietām, atziņām, baušļiem, kas vienlaikus mums atklāja mūsu dzīves lielos uzdevumus. Apustuls runāja par to, ka tu mūs aicini priecāties. Esiet vienmēr priecīgi. Mēs pateicamies tev, ka tajā mēs ieraugam mūsu dzīves vienu no lielajiem uzdevumiem. Ka mēs esam tiešām aicināti atrast to dziļo prieku, kas rodas no mīlestības pilnām attiecībām. Gan ar cilvēkiem, gan pārvisam ar tevi. Tu, Dievs, esi mūs veidojis un radījis, lai mums dotu. Un šajā došanā mēs gūstam prieku. Un vēlāk mēs augam un mācamies arī paši dot un gūt prieku no tā. Jā, kungs, māca mums to, ka dzīve nav domāta tam, lai mēs vienkārši bēdātos, raudātu, kurnētu vai zūdītos. Dzīve nav domāta tam, lai mums un citiem būtu slikti. Jā, šajā pasaulē ir daudz grūtību, jā, šajā pasaulē ir daudz netaisnības, un visa tā, ko mēs nevaram saukt par labu, jo tur varētu izpausties vairāk mūsu mīlestību un klātbūtni. Un tomēr, kungs, tu mūs aicini redzēt to, ka mums ir pieeja pie tā lielā avota, kas ir tava sirds, kas ir tava mīlestība pret mums. Un ja mēs tajā pasmeļamies, tad lai kur mēs būtu un lai kādi mēs būtu, mēs atrodam iemeslu būt priecīgiem. Un arī otras bauslas vai lielais pamudinājums, ko apustulis mums atstājis, lūdziet bez mitēšanās Dievu. Mēs jau saprotam, kungs, ka mēs nevaram nepārtraukti runāt ar tevi, redzamos, dzirdamos, jūtamos vārdos. Tā it kā mēs tiešām varētu visas pārējās lietas tad nolikt malā un to vien darīt, kā lūgt tādā veidā kā šobrīd. Bet mēs saprotam, ka šīs īpašās lūkšanas reizes ir domātas tam, lai mūsu sirdis pakāpeniski iemācītos būt tev pievērstas. Dziļākā lūkšana nav tā, kurā mēs sakam ļoti daudz vārdus. Tāpat nav kāds īpašs laiks mūsu dzīvē. Tie īpašie laiki un tie vārdi ir vajadzīgi tam, lai mūsu sirdis tev pieķertos, lai tās pievērstos tev un turpmāk paliktu ar tevi savienotas. Tieši to nozīmē nemitīgi lūgt Dievu, atcerēties par tevi, atcerēties par tavu klātbūtni, pieminēt to, ka dzīvojam, staigājam un esam tavā priekšā, vēl vairāk tevī pašā. Jā, mīļais Dievs, šīs divas lietas ir tik cieši saistītas. Ja mēs paliekam iesakņoti tevī, tad arī mēs kļūstam spējīgi priecāties. Par spīti bēdām, par spīti vajāšanām, par spīti visam ļaunumam, kas pasaulē vēl ar vienu pastāv, par spīti tam, ka pasaule nav pabeigta, mēs zinām, kam mēs piederam. Un ja mūsu sirdis ir pietiekami ilgi bijušas iegremdētas tevī, tās iegūst spēku un pārliecību, ka beigās viss būs labi. Un tad mūsos dzimst šī drošība un pārliecība. To tad arī lūdzam šajā vakarā ne tikai sev, bet saviem mīļajiem. Dod arī viņiem šo savas klātbūtnes pieskārienu. Dod, ka arī viņu sirdis var atrast ceļu pie tevis.
un tādā veidā pie patiesā prieka, pie īstā dziļā prieka, kas cilvēka dzīvi padara spēcīgu. Mēs lūdzam pasargā visus mūsu mīļos no visām nelaimēm. Dziedini, kur ir vajadzīga dziedināšana, palīdz izkļūt no strupceļiem, ja kāds ir tajos iemaldījies. Mēs ieliekam tavās rokās arī savu dzīvi, bet lūdzam par mūsu zemi un tautu, par sabiedrību, kuras daļa mēs esam, par visām tām sarežģītajām lietām, kam šobrīd pasaule iet cauri. Lūdzam par dažādām krīzēm, par dažādām vietām, kur cilvēks cilvēku nogalina, kur cilvēks cilvēkam dara pāri. Mēs lūdzam, kungs, jo mēs apzināmies, cik daudz mēs, tevis radītie, tavas līdzības nesēji, varam darīt ļauna. Un tieši tāpēc no tā, kas notiek cilvēkā, ir atkarīgs viss pasaules liktenis. Visa radība ar nopūšanos gaida, ka mēs parādīsimies kā tavi bērni, ka šajā pasaulē sējam nevis iznīcību, bet mīlestību un dzīvību. Kungs, tāpēc lūdzam mēs ne tikai par pasauli, bet tiešām par katru cilvēku tajā, un arī par mums. Māci mums tevi pazīt un tevi iemīlēt. Māci mums bez mitēšanās būt sakņotiem tevī un atrast tevis doto mieru un prieku. Bet pār visām lietām, kungs, lūdzam tā, kā Kristus mums to ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.